Re! Viss ēters ir te! Jauniešu vidū strauji izplatās dažādu elektronisko cigarešu lietošana. Tādēļ Latvijas tirgū jāaizliedz elektronisko cigarešu šķidrumi un to sastāvdaļas, kurās ir aromatizētāji, mentols un citas piedevas. Tā šodien par spīti nozaras un atsevišķu deputātu iebildumiem lēma Saeimas komisijā. Vairāk Madara Līcīte. Latvijas tirgu pieejamās elektroniskajās smēķēšanas ierīcēs izmantojamie šķidrumi satura aromatizētājus. Tas nozīmē, aizliedzot aromatizētājus, faktiski liegums attieksies uz visiem elektroniskajās smēķēšanas ierīcēs izmantojamajiem šķidrumiem. Galvenais iemesls – tieši elektronisko cigarešu lietošana bērnu vidū esot sasniegusi katastrofālus apmērus. Tā gāšana ir svarīga, lai tas bērnīs pamēģinā. No tiem, kas pamēģina, No tiem divas trešdaļas jūs atkrīdā nekatīgi. Un jo mazāk bērns, viņa tiešām ietiek ar vienu ar divām reizēm, viņš kļūst atkarīgs. Nikotīns ļoti ātri izraisa atkarību. Jā, pieaugs cilvēks varbūt tiešām ballītē, tur saltiņu uzpīpēs un špēc tam gada nepīpēs. Bērnam tā atkarība iestāsies ļoti ātri, tā ir mūsu baža. Ja viņš smēķē parastās cigaretes, to var saost gan vecāks, gan skolotājs, bet šo elektronisko cigaretu, šo saltu, viņš var smēķēt klasē. Viņš smaržo pēc bulciņām, āboliem, pēc jebkā, un neviens vecāks nepateiks, un izskatās pēc smuku flomasterīšu. Deputāte Ramona Petraviča ir viena no priekšlikuma, kas rosina aizliegumu aromatizētajām cigaretēm nepiemērot autoriem. Viņas prāt aromātu aizliegums palielinās melno tirgu un nesasniegs mērķi pasargāt jauniešus. Turklāt viņas ieskatā bezdūmu alternatīvas esot mazāk kaitīgas. Tie nav domāti bērniem un pusaudžiem, un tas ir jārisina savādākā veidā, kā jau ir priekšlikuma paaugstinātā vecuma slieksna līdz 21 gada vecumam, lai nebūtu iespējams arī, ka 18-gadīgi ienes skolās un tālāk nodot mazākiem bērniem. Līdzīgi viedokli pauda vairāk dažādu asociāciju pārstāvji, kur rosinē nerunāt par pilnīgu aizliegumu, bet cīnīties, lai bērni nevar iegādāties aromatizētās elektroniskās cigaretes. Mēs varam pateikt, ka nē, šie jaunie produkti Latvijas tirgu vispār nebūs, tad lai viņi nav, bet noteikti kaut kādā veidā tie, kas viņus gribēs, viņus varēs iegūt. Pieņemot aromātu aizliegumu, tiks panākts nevis vienlīdzīgs regulējums, bet gan vienai no šiem produktiem tiks radīt ievērojami labvēlīgāki apstākļi tirgū. Deputāti ar balsu vairākumu izskatīšanai otrajā lasījumā atbalstīja Veselības ministrijas rosināto aizliegumu aromatizētajām bezdūmu cigaretēm. Pieauguši cilvēki man liekas arī, ka daudz, kurš nekad agrāk nav pipējis, viņš arī sāk pipēt to elektroniskais cigareti. Un tas arī ir atkarība. Tas nozīmē, ka gadu vai divi, viņš jau sāk pamēģināt parastu cigaretu un viņš arī var pārīt. Ārsta arī sēdē pauda bažas par to, cik pieejamas ir elektroniskās cigaretes, jo pretēji aizliegumam tās tirgot atklātā telpā, neret lielveikalos cigaretes brīvi sarindotas uz letes. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.